Re, viss ēters ir te! Un kā no Inas arī dzirdējām, ka šie Rīgas autobusi ieradušies Kijevā, bet ceļā pie cīnītājiem Bahmutā šodien devās kāds ļoti īpašs auto. Norvēģijā iegādātais medicīnas auto simboliski izraudzīts par 1000. Automobīli, ko frontē nogādā Twitter konvoja aktīvisti. Un Twitter konvoja aizsācējs Reinis Pozņaks atzīst, pašam pat ir grūti noticēt, ka Ukrainas aizstāvjiem nodots jau 1000 mašīnu, turpina Aikins. Starp ceļam sagatavotajām mašīnām 1000 nevar nepamanīt. Volkswagen T5 busiņu no Norvēģijas atzina tur mītošais latvietis Uldis. Pirkts par 7,5 tūkstošiem eiro, bet tā vērtība ir daudz lielāka. Jo principā šī ir pilnībā aprīkota neatliekamā palīdzība. Un Twitter konvoja aizsācējs Reinis Pozņaks par busiņu runā kā par dzīvu. Reinis saka viņš. Ārkārtīgi rats brīnums. Viņš ir pilnpiedziņas. Un kas ir baigais deficīts, un viņš ir pilns, kur Norvēģi ielika arī zelta vērtē nestuvis tās evakuācijas. Jo viņš bija kalnos glābšanas dienestam, nu, kur ir tieši tas pats, kas frontē vajadzīgs, nu, ka tev jāevakuē cilvēki, tur, kur tu nevar piebraukt. Un tāpēc mēs arī viņu izvēlējāmies nu, par simbolisko 1000 automobīli, jo vienkārši, lai parādītu, ka mums, atšķirībā no orkiem, katra dzīvība ir zelta vērtē. Bus ar krāsu nopūsts melni pelēks, jo tieši tāda šobrīd ir Ukrainas frontes līnija. Tur, kur viss ir raķešu ladiņiem izārdīts, ir tāda pelēka melna. Par faktu, ka šodien ceļā dodas 1000. Auto, Reinis brīnās arī pats. Tā absolūti netverams tas cipars šķiet. Aktīvi sekojot līdz notikumiem frontē un runājot ar karavīriem, viņš cer, ka pavasarī būs jauns izrāviens. Nu, kaut kāds marts un aprīlis ir tas lūzuma punkts. Līdz, nu, īstenībā augustā bija tas pats, nu, kad bija tāds diezgan ilgs periods, kad nekas it kā nenotika. Nu, tāda mīcīšanās vietas, un tad iestājās tāds zināms pesimisms, bet augustā viņi sakrāja spēkus un tur izlauzās diezgan stipri, un tad šobrīd tā sajūta. Ka marts, aprīlis varētu būt tāds nākamais. Šodien ceļā uz Ukrainu dosies 22 auto. Visas mašīnas ir vai nu ziedotas vai pirktas par saziedotajiem līdzekļiem. Visām tas ir ceļš vienā virzienā – uz fronti, lai aizsargātu karotājus un lai izvestu ievainotos. Un, diemžēl, lai ietu bojā. Daudzi auto tiek apšaudīti vai iznīcināti raķešu triecienos. Citi brauc mēnešiem ilgi. Viens auto izglābt vismaz 10 dzīvības, un katrs šāds ziedojums Ukraiņiem parāda, ka viņi nav vieni. Aiz viņiem stāv arī Latvija. Aiki Incains, Kupču, Latvijas televīzija.